Šobrīd Ventspils siltums abonentu daļā tiek ieviesta jauna aprēķina programmas versija. Diemžēl no Ventspils siltuma neatkarīgu iemeslu dēļ firma, kas veica šīs programmas ieviešanu, nav tikusi galā un ir radušās tehniskās problēmas. Lai gan aprēķini no Ventspilniekiem tikā savākti savlaicīgi, tie būs jāveic atkārtoti līdz pat šīs nedēļas beigām. Ventspils siltums vadība atvainojas iedzīvotājiem par sagādātajiem neērtībām, bet atgādina, ka pēc iespējas ātrāk informāciju var saņemt, ja izmantosiet elektronisko pastu. Šajā gadījumā jums ir jāpiesakās. Nosūtiet e-pastā savu uzvārdu, adresi, klienta numuru, kontakttālruni uz siltums.abonenti@ventspils.lv. Tur jūs laicīgi varēsiet iepazīties ar saviem maksājumiem un ar bilanci.